Latvijas jaunieši ārpus skolas ir aktīvi kultūras un sporta dzīvē, bet citas sabiedriskās aktivitātes, piemēram, brīvprātīgais darbs, jaunatnes politiskās vai nevalstiskās organizācijas, viņus uzrunā arvien mazāk. Vismaz salīdzinot ar citu valstu vienaudžiem, secināts pētījumā. Pētījumā piedalījās 22 valstis, un rezultāti liecina to, ka mēs starptautiski esam zem vidējās vērtības, vidējā rezultāta. Pētījuma autors bažīgus dara arī šāda sakarība. Skolēni, kuru pilsoniskās zināšanas un vēlme līdzdarboties, ir zemā līmenī, daudz vieglāk kļūst par dažādu radikāļu un margināļu manipulāciju upuriem. Tieši šie jaunieši, kas ir aptuveni ceturtā daļa no visiem aptaujātiem, pesimistiskāk vērtē dalību Eiropas Savienībā un NATO, un arī uz Latvijas nākotni pēc 10 gadiem raugās pavisam drūmi. Viņi redz citās formās, kā nelīdzdalību šajās organizācijās, tas ir viens, kā daļa no Krievijas, tas ir cits, vai arī vēl baidīgāks, letālāks iznākums, viņi saka, ka Latvija pēc 10 gadiem neeksistēs. Tas ir valsts drošības jautājums, kas ir jāņem vērā. Pētījums uzrāda lielu atšķirību starp skolām. Pilsoniski izglītotākie un aktīvākie jaunieši ir Rīgas skolās, jo īpaši valsts gimnāzijās. Viszemākie rezultāti un drūmākais skats uz nākotni mazākajās lauku skolās, kā arī skolās, kur mācības notiek krievu valodā. Kas liek domāt, ka mūsu pārēja uz vienotu skolu, tātad uz pārēju mācībām latviešu valodā, bet ne tikai, bet tieši šis vienotās skolas princips dos tādu viens Latvijas valsts drošībai, tādu lielāku stabilitāti. Otrs, mēs daudz vairāk iekļausim šos mazākumu tautību jauniešus pilsoniskās aktivitātēs. Diskusijā par pētījumu piedalās arī Siguldas vidusskolas skolniece Evija, kura darbojas gan skolēnu pašpārvaldē, gan jauniešu organizācijā Nītauriņi, kas rīko dažādus jauniešu pasākumus Vidzemes pusē. Viņu šādām aktivitātēm iedvesmojas vecākā brāļa piemērs. Bet kā iesaistīt jauniešus, kuriem ģimenē nav šāda piemēra? Par pilsonisko līdzdalību un vispār par tādām aktivitātēm, ko skolēni varētu darīt, vajadzētu runāt mācību procesā, stundās, izglītot skolēnus par to, kas tas vispār ir, kādas iespējas ir, jo pilsoniskās līdzdalības aktivitātes ir tiešām ļoti, ļoti plašas. Un jāsaka, ka es pati daudzas pat nezinu. Diskusijas dalībnieki vienojās, skolēnu pilsoniskās aktivitātes veicināšanai nepieciešama gan izglītošana mācību procesā, gan skolotāju sniegtais piemērs. Ģirds Zvirbulis, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.